gribētu būt karsēja meitene. Tiešām? Tu tak dejot neproti? Es? Tu vēl neesi redzējis, man dejojam. Labi, labi. Zini ko? Es pazīstu vienu karsēja meiteni, kura var iemācīt tevi dejot. Tas tiešām būtu tik forši. Devāmies uz Elektrum olimpisko sporta centru, lai satiktu web basketbola klubu dejotāju Patrīciju, kura pastāstīja mums par karsēja meiteņu ikdienu. Nākas atteikties no virtuļiem, no brīvā laika, kuras aizņem treniņi. To, cik bieži notiek treniņi un kāda mūzika būtu piemērota konkrētajai dejai, nosaka trenera. Atkarīgs no tā, kāds ir uzdevums, cik daudz dejas ir jāsagatavo. Melno darbiņu dara trenere, un mēs esam tas posmiņš, kurš to visu tā kā parāda skatītājiem. Maksimālais priekšnesuma skaits, kurus var tā kā izmantot spēles laikā, ir 12. Mūsu reportierē radās lieliski iespēja iesaldīties kopā ar karsēja meitenēm. Par savu ārēju izskatu spēles laikā katru meiteni rūpējas pati. Mērķējam uz individualitāti, ka mēs esam vienotas, bet tajā pašā laikā mēs esam ļoti dažādas. Tāpēc savā vizuālajā tēlā, kādu make-upu mēs liekam, kā mēs izskatāmies, kādus matus taisam, mēs paši to izvēlamies. Izvēloties tārp konkrētajā spēlē, meitenēm ir iespēja piedāvāt trenerei arī savas idejas. Mēs taisam tā kā prāta vētru un mētājamies ar idejām, un tad, protams, vienojoties ar treneru un ar vadību, tā kā tas viss nonāk līdz gala rezultātam. Patrīcija uzsvēra, ka viņai patīk basketbols un gribētos iemācīties analizēt spēli. Man kā karsēja meitenei interesē tas viss mazliet analītiskāk un dziļāk, un cerams, ka nākotnē es zināšu daudz vairāk. No web basketbolistiem Patrīcijai visvairāk patīk Mārtiņš Meijers. Viņš tā ļoti ar meitenēm komunicē un pasmēd un tā uzmundrina. Mūsdienās par karsēja meitenēm pastāv dažādi stereotipi. Viņš domā, ka tu esi tipiskā karsēja meitene, ka tu labi izskaties, tur ķiķini ne par ko un varbūt neesi erudīts kā cilvēks. Taču atmiņā palicis arī kāds īpaši patīkams mirklis. Spēle bija Kandavā. Un tur bija ļoti daudz jaunieši vecumā līdz 12 gadiem, kuri nāca ar basketbola bumbām, ar žurnēliņiem, prasīja, lai rakstam autogrāfus uz rokām, un kur tik vēl ne. Tā bija tāda ļoti sirsnīga un patīkama pieredze. Mums bija arī iespēja vērot karsēja meiteņu priekšsumu no viņu skatu punktu.